Labrīt, labrīt visiem. Piektdienā, otrā mājasēdes diena, 11 no rīta, brīnišķīgs, skaists, saulains laiks Rīgā aiz loga. Es ceru, ka jūtaties labi, es ceru, ka esat veseli, un šodien ir labs iemesls mājasēdi izmantot, lai uzzinātu kaut ko jaunu par savu veselību. Slimību profilakses un kontroles centrs uzsāka informēšanas kampaņu par joda nozīmi cilvēku organismā un par tiem, kas nezina vai zina, kas svarīgs ir uzturā jods tavai veselībā. Un tas droši vien nav tas joda, kas ir domāts zvaigžņu karu joda, bet es visiem nolēlu, lai jums spēki ir ar jums kopā. Bet tas ir jods, ko mēs patērējam uzturā. Un jāsaka, ka arī man ir zināmi daudz mīti par jodu. Izrādās, ka Latvijā mums ir interesanta situācija ar jodu. Par to mums vairāk arī šodien pastāstīs. Šodienas plāns stundas laikā ir ieskicēt situāciju Latvijā. Kāds ir joda nodrošinājums Latvijas iedzīvotājiem, vai mēs to lietojam pareizi, pietiekami un kur mēs to gūstam, uzzināt, kādēļ nepieciešams uzturā uzņemt jodu saturošus produktus, kādēļ jods nepieciešams mums, noskaidrot, kādi pārtikas produkti satur jodu, šī, manuprāt, ir man interesantākā daļa, un izveidot ideālo ēdienkārtu dienā nepieciešamā joda uzņemšanai. Un šodien runās brīnišķīgi runātāji, SPKC sabiedrības veselības analītiķe Līva Aumeistere, endokrinoloģe Latvijas endokrinologu asociācijas priekšsēde dr. Una Gailiša, dietoloģe Latvijas diētas un uzturu speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāja Lolita Viļa Neimane un bērnu klīniskās universitātes slimnīcas uzturu speciāliste Lizete Pūga. Katra no runātājām pastāstīs, kas nozīmīgs ar jodu, kāda situācija Latvijā ar jodu un ko mēs varam darīt, lai šo jodu uzņemtu pietiekamā daudzumā. Lūk, šāds šodienas plāns, un tādēļ es gribētu dot vārdu pirmajai runātājai, kas ir Līva Aumeistere, kura pastāstīs tātad par to, kāda šobrīd ir situācija Latvijā un kas ir šī kampaņa jodstavai veselībai plānots. Labrīt, Līva, vai tu esi pieslēgusies? Jā, labrīt. Tūlīt arī dalīšos ar savu prezentāciju. Tā, ceru, ka prezentācija ir redzama, viss ir kārtībā, tad vēlreiz labrīt visiem. Esmu tāda Līva Aumeistere, slimību profilakses un kontroles centra pārstāve un pastāstīšu vairāk tieši par pašu kampaņu, bet iesākumā, protams, īsumā tā tad vēlreiz par to, kas ir jods. Zinu, ka dažiem no mums joprojām izdzirdot vārdu jods varbūt tiešām saistās ar kādu ārzemju filmu vai arī varbūt ar senlatviešu mitoloģiju, bet šodien mēs tātad runāsim par mikroelementu jodu, kas ir svarīgs mūsu veselībai. Jods mums ir nepieciešams vairūdzēdzera hormonu ražošanai, arī veselīgai ādai, normālai smadzeņu nervu sistēmas darbībai. Un, ja organismā joda trūkst, pirmkārt tā ir papildu sodze vairūdzēdzerim, mums var parādīties arī tādi simptomi kā nogurums, nespēks, varbūt neveselīga āda, trausli, mati, nagi, varbūt arī skolēniem, piemēram, grūtības koncentrēties mācībām vai arī pieaugušajiem samazināts darbspējas, tādēļ uzņemt atbilstošu jodu ir ļoti svarīgi. Jodu mēs tātad ikdienā uzņemam ar uzturu, ir produkti, kas jodu satura vairāk, piemēram, zivis, jūras produkti, piens, pienprodukti, jodētais sāls, citi produkti jodu varbūt satura nedaudz mazāk, bet nu, kopumā pastāv tātad tas uzskats, ka ar veselīgu daudzveidīgu uzturu mums būtu jāspēj uzņemt jodu pietiekošā daudzumā, bet kāda tad ir realitāte Latvijā, par to pastāstīšu nedaudz sīkāk. Un tātad to centās noskaidrot tātad veselības ministrija un zinātniskais institūts bija organizēja pētījumu, kas norisinājās no 2018. Gada novembra līdz 2020. Gada februārim, un pētījuma mērķis bija novērtēt Latvijas iedzīvotāju vecumā no 19 līdz 64 gadiem uzņemtā sāls un jodu daudzumu, izvērtējot iedzīvotājs sniegtos uzturdatus un 24 stundu urīna parauga analītiskos mērījumus. Dalībnieku pētījumam tika atlasīta sadarbībā ar ģimenes ārstu praksēm, sadalīta atbilstošu vecumam, dzimumam un tad atlasīta pēc vienkārši nejaušas atlases principa. Un kopumā pētījumā piedalījās 1011 dalībnieki, reprezentējot dažādus Latvijas statistiskos reģionus, un 46,5% no tiem bija vīrieši, 53,5% sievietes.
Un šeit tad īsumā nedaudz pār galvenajiem pētījuma secinājumiem, tad vērtējot uzturu dienas grāmatu datus atklājās, ka dalībnieki ar pārtiku uzņēma tikai aptuveni 50% no dienā ieteicamā joda daudzuma, bet vērtējot tālāk jau šīs te urīna analīzes, tika secināts, ka patiesībā pat vairāk nekā 70% dalībnieku joda daudzums bija zemāks nekā rekomendācijas norādīts, tātad ir joda deficīts organismā. Ja mēs tātad vērtējam, kas bija tie galvenie produkti, ar ko Latvijas iedzīvotāji uzņem jodu, tātad tie bija piena produkti, zivis, jūras veltes, bet kopumā to patēriņš bija zemes. Atsevišķi pētījumā tika analizēti arī sāls lietošanas paradumu iedzīvotājiem Latvijā. Tur, diemžēl, tā situācija arī bija tāda, ka kopumā Latvijas iedzīvotāji lielāk tos uzņem vairāk par dienā ieteicamajiem 5 gramiem sāls, tomēr kopumā tikai neliela daļa dalībnieku bija atzīmējuši, ka viņi ikdienā lieto tieši jodēto sāli, tikai aptuveni 4% dalībnieku. Un papildus pētījumā tika analizēts arī dalībniekiem bija iespēja iesniegt savus sāls, to sāls paraugus, ko viņi izmanto tātad ikdienā mājās, piemēram, ēdiena gatavošanai, un tur arī veicot šīs analīzes tika konstatēts, ka tātad jods ir atrodams tikai tajos sāls paraugos, kuros marķējumā arī bija norādīta šī informācija, ka tur jods ir pievienots, bet citos sāls paraugos, tādos populārākos, ko izmanto Latvijas iedzīvotājiem, kuriem mēdz piedēvēt kaut kādas veselību veicinošanas īpašības, piemēram, jūras sāls, Himalaju sāls, šajos te sāls paraugos jods netika konstatēts. Tāpat arī tātad liela daļa, aptuveni 11% pētījuma dalībnieku norādīja, ka viņi jau ir saskārušies ar kādu jodas deficītu saistītu saslimšanu, piemēram, ar palielinātu vairoga dziedari. Un tāpat arī dalībnieki tika vaicāts, kāda viņu prāts ir viņu zināšanas par jodu, vai viņi zina, kādas ir tā funkcijas organismā, kā mēs jodu varam uzņemt, tad kopumā dalībnieki atzina, ka viņu zināšanas ir tomēr nepilnīgas un ka viņi labprāt vēlētos saņemt arī kādus izglītojošos materiālus par jodu. Un tad jau noslēdzoties pētījumam, pagājušā gada nogalē Veselības ministrija organizēja uzturu padomes sēdi, lai noskaidrotu ekspertu viedokli par iespējamiem risinājumiem joda deficīta novēršanai Latvijā. Un tad diskusiju rezultātā tika nolemts, ka viens tāds no veidiem ir, ka mēs informējam un izglītojam sabiedrību par jodu, kā mēs to varam uzņemt, motivējam iedzīvotājus veikt varbūt nelielas uzturu paradumu maiņu. Un tādēļ arī mēs šodien atklājam šo te kampaņu jods tavai veselībai. Kā kampaņas mērķa auditorijas mums ir izvirzīta, tātad primārā mērķa auditorija ir topošie vecāki, sievietes grūtniecības zīdīšanas periodā un bērnu vecāki. Jāatzīmē, ka atbilstošu jodu uzņemšana ir īpaši svarīga tieši bērniem, pilnvērtīgai augšanai attīstībai, tātad ļoti svarīgi, ka tātad topošie vecāki domā par atbilstošu jodu uzņemšanu īpaši tātad jā, sievietes gaidot bērniņu vai tieši arī zīdīšanas periodā, lai tātad pārliecinātos, ka arī mazulis saņem atbilstošā daudzumā jodu. Un, protams, kampaņas ietvaros uzrunājam kopumā visu Latvijas iedzīvotājus un atsevišķi arī tātad aicinam iesaistīties pārtikas tirgotājus, ēdināšanas pakalpojumu sniedzējus un pārtikas ražotājus, jo arī viņiem ir ļoti būtiska loma palīdzēt samazināt jodu deficītu Latvijā. Un tātad kampaņas ietvaros centīsimies tātad iedzīvotājus informēt, nodrošināt viņiem viegli pieejamu, aktuālu un saistošu informāciju par jodu, skaidrojot, kas tas tāds ir, kam tas mūsu organismā ir nepieciešams, kādas ir tā funkcijas un ar kādiem pārtikas produktiem vai ar kādiem uzturu paradumiem mēs jodu varam vislabāk uzņemt. Un šodien tātad sākas kampaņas aktīvais īstenošanas periods un tas ilgs līdz 5. Decembrim, ja tātad aptuveni 6 nedēļas. Šeit jūs arī redzat slaidā tātad kampaņas centrālo vizuālu un saugli, kā jau tas šodien ir vairāk reizes pieminēts, tātad tas ir jods tavai veselībai, vienkārši visiem saprotams sauglis, atsaucoties, ka tātad jods ir nepieciešams mums mūsu veselībai. Kā krāsas esam izvēlējušies oranžo, kas ir tāda enerģētiska un viegli piesaistoša krāsa, un tāpat arī fonā šeit jūs jau redzat dažus no tiem produktiem, ar kuru palīdzību mēs tad varam uzņemt jodu, piemēram, tātad dzīvis, jūras produkti, piens vai jodētais sāls.
Un tad jau nedaudz par kampaņas aktivitātēm. Tad iedzīvotāji noteikti kampaņas ietvaros pamanīs gan dažādus vizuālos materiālus, kas tiks publicēti gan SPKC mājaslapā un sociālajos kontos, gan arī citos interneta portālos, sociālajos tīklos, arī drukātajos medijos. Radio būs iespēja dzirdēt tādu skanīgu džinglu. Mums ir sagatavots tāds gandrīz kā pantiņš ar atskaņām, arī, kur īsumā vien ļoti vienkāršā veidā iedzīvotājiem stāstam, kas ir jods, kam tas ir nepieciešams un kas tad ir tas varenais joda arsenāls, ar ko mēs tātad jodu ikdienā varam uzņemt. Vēl iedzīvotājiem būs pieejams arī tiešsaistes tests, ar kuru palīdzību viņi varēs pārbaudīt un, ja nepieciešams, pilnveidot savas zināšanas par jodu. Būs arī plašāk pieejams buklets, kur arī būs skaidrots, tātad, kas ir jods, kāda ir tā funkcijas organismā, kādām varbūt sabiedrības grupām ir jāpievērš īpaša uzmanība atbilstošai jodu uzņemšanai un kas tad ir tie joda avoti uzturā, varbūt arī praktiskie padomi, kā jodu labāk uzņemt. Tāpat arī būs dažādi viedokļi raksti no ekspertiem, arī akcentējot šo jodu deficīta problēmu Latvijā. Tāpat arī plānojam trešo pusi iesaisti, jeb tirgotāju, ražotāju, ēdinātāju iesaisti, tad arī ar viņu palīdzību uzrunājot Latvijas sabiedrību, vairāk uzturā iekļaut nozīmīgus joda avotus. Un kopumā tad tas galvenais vēstījums, ko mēs vēlamies nodot Latvijas sabiedrībai, ir, ka tā tad aizdomāties par to, vai gadījumā arī man netrūkst jodu, un zinot to, ka tā tad jodu varam uzņemt ar uzturu, padomāt varbūt par saviem uzturu paradumiem, aizdomāties, vai mēs tos varam varbūt nedaudz arī uzlabot, jo tas ir salīdzinoši tomēr vienkārši. Un nākamreiz varbūt arī plānojot savu iepirkumu sarakstu, aizdomāties, padomāt, vai man uzturā divreiz nedēļā ir zivis, vai es katru dienu uzturā iekļauju pienu produktus un pārskatīt arī varbūt savu garšvielu trauciņu, garšvielu stendiņu un tad paskatīties un atvēlēt tur vietu arī jodētās sāls paciņai. Tas tad īsumā no manas puses ir arī viss par kampaņu. Paldies un tad jau tālāk vārds citiem ekspertiem. Liels paldies Līvai Almeisterei par stāstījumu. Patiesībā es arī saustījos, man mājās 3-gadīgs bērns, es pat esmu grūtniecības vidū, tad esmu pilnīgi tāda centrāli jodu nepieciešamības segmentā. Bet nākamā runātāja, kas arī ieskicēs to, kas man patiesībā ļoti interesē, kas ir šīs te joda deficīta pazīmes, būs endokrinoloģe Una Gailiša. Labrīt, Una! Kā jūtaties? Labrīt! Nu, laiks medicīnā ir ļoti, ļoti saspringts. Tā kā pateikt, ka mēs jūtamies ļoti labi, noteikti nevaru. Mēs arī strādājam tādā ļoti sarežģītā režīmā. Un šī telpa, kurā es patreiz atrodos, jau pēc nedēļas tiks pārvērsta intensīvās terapijas palātā. Tā kā nu, laiks tiešām ir ļoti sarežģīts. Bet šodien mēs runāsim par tādu ilgtermiņa profilaksi. Un tā ir profilaksi runājot tieši par vairogu iedzeri. Vai es varu turpināt savu tēmu? Laikam, jā. Protams, jā. Jā, paldies. Tātad ilgtermiņa profilaksi vairogu iedzeri veselībai. Un visiem ir ļoti svarīgi zināt, ka jauds ir svarīgs mikroelements, lai veidotos vairogdzīderu hormoni. Tātad vairogdzīderu hormonu sintēzē iesaistās jods, un ja jods trūkst, tad šie te hormoni neveidojas pietiekoši. Varbūt, ja ir neliels joda deficīts, organisms to mēģina kompensēt, vairogdzīderis palielinās. Iespējams, kad ar laiku vairogdzīderī veidojās mēzgli, viņam palielinoties, bet arī var attīstīties tātad vairogdzīderu hormonu nepietiekamība. Un tātad jauds ir svarīgs, lai vairogdzīderis būtu vesels. Un ļoti svarīgi tas būtu bērniem, pusaudžiem, grūtniecēm. Tātad tie ir periodi, kad organisms veidojās, attīstās vai nu pašam jaunajam cilvēkam vai arī mātei, kurai būs bērniņš. Un šie te hormoni tātad ir ļoti svarīgi bērna vispārējai attīstībai.
Un ir pētījumi, kas parādīja, ja mātei bijis hormonu, vairumcīt ar hormonu deficīts grūtniecības laikā, tad tie bērni, kas piedzimst, viņiem var būt arī intelektuālās attīstības traucējumi. Varbūt tas nav ļoti izteikts, bet atsevišķos gadījumos tie var būt bērni, kuriem tiešām skolā ir grūtāk mācīties. Un ja mēs to varam novērst, ja mēs varam lietot normālu pietiekošu jodu daudzumu uzturā, un līdz ar to mums būs gudrāki bērni, es domāju, ka tas tiešām ir to vērts. Tātad joda nozīmei uzturā tiešām ļoti jāpievērš uzmanība jaunajām ģimenēm. Un es teiktu, es domāju, ka arī tālāk dietologs man arī papildinās, tātad īpaši jaunajām ģimenēm tiešām domāt par pietiekošu joda saturu ikdienas uzturā. Runājot par cilvēkiem, kas ir gados, un par cilvēkiem, kuriem varbūt jau ir kaut kādas vairogdziedzera problēmas, vairogdziedzera mēskli vai arī kādas jau hormonālas izmaiņas, šajā situācijā es tomēr ieteiktu konsultēties ar savu ārstējošo ārstu, lai saprastu, vai tieši šis cilvēks, vai viņam vajadzētu papildus lietot jodu. Jo ar jodu ir viena tāda problēma, ka tiem cilvēkiem, kuriem vairogdziedzers strādā pastiprināti, jods nebūtu vēlams lietot pastiprināti, jo es varētu teikt, ka tas ir elements, kas varētu to slimību vēl pasliktināt. Tas ir tēlaini izsakoties, tā kā uguns, kuram vēl pielikt malku klāt. Ja? Tātad tie hormoni būs vēl vairāk. Un tātad tiem cilvēkiem, kas zina, ka viņiem ir vairogdziedzera mēskli, nopietnāki mēskli, kuriem ir traucēta vairogdziedzera funkcija, šiem cilvēkiem noteikti konsultēties ar savu ārstu. Par to, cik daudz jodu lietot, vai viņu lietot papildus, vai vienkārši tikai pamatu uztur principus ievērot. Savukārt visiem cilvēkiem, kas citādi visādi jūtās veseli, un īpaši, kā es teicu, jauniem cilvēkiem, grūtniecēm, noteikti īpaši padomāt, lai jods uzturā būtu pietiekoši. Un Pasaules veselības organizācija noteikusi, ka grūtniecēm jods ir vajadzīgs 250 mikrogrami dienā. Tas ir tomēr vairāk nekā ikdienas uzturā. Cilvēkam bez grūtniecības ir vajadzīgi tikai 150 mikrogrami. Tātad iespējams, ka grūtniecēm arī viņu akušie ginekologi ieteiks kādus polivitamīnus, kuru sastāvā jau ir jods. Bet, ja šais vitamīnos nav papildus jods, tad es domāju, ka noteikti būtu racionāli arī lietot ikdienas uzturā jodēto sāli. Nu, katrā ziņā censties sabalansēt šo te uzturu tā, lai jods būtu ikdienas uzturā pietiekoši. Pēc vairākiem gan šo te STKC veikto pētījumu, gan vēl ir veikt pētījumu Latvijā, mēs zinām, ka Latvijā ir viegls vai vidēji izteikts joda deficīts. Un man bieži ir pacienti, kas jautā, vai es pats sev varu izmērīt šo te, vai man ir joda deficīts vai nav. Tādas analīzes mums rutīnā nav pieejamas, bet tā pamata rekomendācija tomēr ir sekot līdzi pareizam uzturam, un tad arī tas, teiksim, nav katru dienu, vai jods ir ļoti mainīgs, un vienu dienu viņš būs vairāk, vienu dienu mazāk, un tāpēc mēs viņu nevaram tā ļoti precīzi noteikt, tādēļ viņu mēra arī urīnā, kas varbūt ir mazliet precīzāk nekā momentānais jods. Tātad tādas analīzes nav, bet ir ļoti svarīgi pievērst uzmanību veselīgam uzturam, kur ir pietiekoši joda daudzums. Man apmēram tas būtu visas ļoti labprāt atbildējuši uz kādiem jautājumiem, kas varbūt attiecas tieši attiecībā vairogdziedzera vai medicīnu. Paldies, Unai Gailišai, tiem, kuri nu pat pieslēgušies tieši ar atgādījumu, ka šī ir kampaņas jodstavai veselībai, tāda atklāšanas pasākums tieši saistē, ko rīko SPKC. Patiesībā mums ir jautājumi Facebookā, Ruta vaicā. Joda analīzes man ir kritiski zemas, ir Hashimoto T
tireoidīts. Sakiet, lūdzu, kādu devu lietot joda. Es jau sapratu, pēc jūsu stāstītā, ka nu, tā grūti nosakāms gan analīzēs, gan arī šīs devas minēja, teiksim, man, kā grūtniecē būtu 250 šie teikti... Mikrogramu jālieto parastam cilvēkam, kurš nav stāvoklī 150. Ja nu viņam viss ir kārtībā vairāk dziedzer, tad šis te jautājums ir, jā, kādas devas lietot un kas ir tie medikamenti. Jā, nu šis tātad jautājums par Hashimoto tiroidītu. Šī slimība nav tiešām nozīmē joda deficīta slimība. Tā ir saucamā autoimūnā slimība, kad organismā veidojās autoantivīlus, kuras bojā vairogdziedzeri, un līdz ar to vairogdziedzeris nestrādā. Šo slimību mēs neārstējam ar jodu, bet vairogdziedzeris nestrādā, un mēs lietojam tātad aizvietojošu terapiju, un noteikti arī pacientei ir izrakstīts vairogdziedzeri hormons noteiktā devā, kuru tad pēc ārsta rekomendācijām arī pacientiem ir jālieto. Tātad visiem, kuriem ir konstatēts vairogdziedzeri hormonu nepietiekamību, šie te hormoni ir jālieto papildus, bet to neārstē ar jodu. Mhm. Paldies par atbildi. Jūs minējāt, man tas tiešām interesē, kā tā kā tiešām konstatēt to joda deficītu, tad tas urīna analīze būtu precīzākais, kā to noteikti ir tāds aizdoms? Kā jau es teicu, mums šāds analīzes nav pieejams. Laboratorijas mums šīs analīzes nepiedāvā, un joda deficītu mēra populācijā ar zinātniskām metodēm. Tātad, ja veic pētījumu populācijā, tad zināmai grupai cilvēku mēra šo te joda izdalīšanos urīnā un mēģina saprast, tātad vai populācijā ir šī tendence vai nav. Protams, vienam konkrētam cilvēkam tieši šī dienā viņš var būt zems, nākamā dienā augsts, Un tas vēl neko neliecinās par vispārējo, nu, teiksim, gan šī cilvēka, gan arī populācijas, teiksim, nu, datiem par jodu Latvijā. Mm-hmm. Paldies, kā redzējām un dzirdējām no pirmās runātājas, tātad mums ir salīdzinoši joda deficīts, mums ir vērts par to runāt un tādēļ arī šī te kampaņa. Bet jāatzīst, ka man liekas ir jānāk un jārunā par to, kā praktiski uzņemt jodu un tādēļ paldies jums par jūsu stāstījumu. Kā nākamo gribu pieteikt dietoloģi Lolitu Neimani, kura pastāstīs par to, kā tad praktiski uzņemt jodu, kas ir tie produkti, kurus vērts iekļaut savā ēdienkartē, lai nodrošinātu to, ka gan tie, kuri gaida bērnus, gan tie, kuriem ir bērni, gan tie, kuri veseli, lai viss būtu kārtībā ar jodu sastāvu organismā. Sveika, Lolita. Ieslēdz mikrofonu. Jā. Jā. Labdien visiem. Prieks, ka es arī varu runāt par šo tēmu. Es esmu jodu tēmu pētījusi ļoti ilgi, un tāpēc es noteikti gribu padalīties arī ar prezentāciju, kurā būs iesākumā nedaudz skaitļi, kas tad varētu arī mums parādīt, kā ir līdz šim kādi dati, jo tas, ko mēs redzējām, ko Līva prezentēja, tātad tie pavisam svaigi dati, bet kā jau arī dr. Gailiša teica, kā lai noteiktu, kā tad ir situācija ar jodu populācijā, Latvijā ir veikti nu, salīdzinoši daudz pētījumi, un tad šeit ir tie skaitļi, kuru jūs varat redzēt, kā tad mēs varam noteikt, kad ir šis te joda deficīts un kāda ir šī te pakāpe. Norma tātad 100 līdz 300, viegls deficīts 50 līdz 99, mērens 20-49 un izteicieps smags mazāk par 20 mikrogramiem uz litru. Un nedaudz es atļaušos atskatīties vēsturē, kur jau pirmie pētījumi... Kur pirmie pētījumi jau pagājušā gadsimta beigās, 95. Gadā, Baltijas valstīs, nu mēs tikai šatad viņus pieminam, kur redzam, ka Latvijā situācija bija vislabākā salīdzinot ar mūsu kaimiņiem, bet tālāk jau 2000. Gadā tika veikts pētījums Latvijas universitātes sadarbībā ar Latvijas pārtikas centru, kur tika atlasīti
skolnieki, 20 skolas, un parasti arī šādos pētījumos tā vecuma grupa ir 8 līdz 12 gadi. Un šīta pētījuma rezultātā, ja mēs redzam, ka norma ir 100 un vairāk, tad šeit var redzēt, kā par reģioniem patiesībā šie te skaitļi ir uz pusi mazāk, un sevišķi mazāk tas ir Latgalē, kur tas ir tikai 36 līdz 51 mikrograms uz litru. Nākamais pētījums, kurā es ņēmu visciešāko dalību, ir 2010-2011 gads, kur visā Latvijā kopumā 46 skolās, tie bija 920 bērni, rudenī un pavasarī, šeit var redzēt arī sadalījumu pa reģioniem, gan pilsētas, gan lauki, gan reģioni, un kopumā šis te vidējais joda ekskrēcijas ar urīnu rādītājs bija 107 mikrogrami, kas liekas, ka patiesībā tas būtu nu, tīri normāls rādītājs, bet ja mēs paskatāmies nedaudz konkrētāk, tad šeit var redzēt, kāpēc šīs te sadalījuma pēc joda ekskrēcijas ar urīnu, tad norma sākās tikai šeit. Nu tāda pāri pa normai patiesībā procents ir ļoti neliels, bet nu ir uzmanība jāpievērš pie tā, ka ļoti lielam procentuāli arī skolēnu skaitam šis te joda daudzums bija nepietiekams. Un īpaši gribas atzīmēt, ka ja mēs pirmo pētījumu veicām rudenī, kad likās viss ir daudz maz kārtībā, tad atkārtojot šo te pētījumu pavasarī, izrādījās, ka šie te skaitļi ir gandrīz uz pusi mazāki. Nu, šeit var salīdzināt pilsētu un lauku skolas, kur patiesībā sadalījums ir diezgan līdzīgs. Un atkal šeit mums priekšā ir kvadrātiņi, jeb kubi, kur tad mēs redzam, kā tas tiek sadalījums izskatās pa reģioniem. Šinī gadījumā nevar teikt, ka Latgalē būtu vissliktāk, ja mēs atceramies 2000. Gadu, bet kopumā ir jāsaka, ka šī te pavasara rādījumi, Kurzemē 85, Rīgā 71, Vidzemē tikai 63, tātad varam runāt, kā šajā pētījumā tika konstatēts, ka joda daudzums bērnu organismos ir nepietiekams. 2013. Gadā tika veikts ļoti apjomīgs pētījums un grūtnieču apsekojums, kur tika analizēts 829 grūtnieču gan anketas par dzīvesveidu un joda avotiem uzturā, noteikti urīna paraugos jodūrija, noteiktas antivielas, arī pie tam vēl ultrasonogrāfiski tika mērīts vairoga dziedzera tilpums. Un šī te pētījuma rezultāti nemaz nav iepriecinoši, jo redzams, ja grūtniecēm šis te rekomendētais intervāls, tas minimālais ir 150, bet līdz 250, tad kopējā šī te mediāna, ja tas vidējais bija tikai 80,8. Un šeit diezgan līdzīgi ir rādītāji pavasarī un rudenī ļoti mazas atšķirības, bet paturam prātā, ka tie ir tikai 80, kas patiesībā ir vismaz uz pusi mazāk nekā ieteicamais joda daudzums šajā periodā, kad būtībā ir vissvarīgākais, ka tieši šajā laikā topošajai māmiņai ir jāuzņem, nu tas ir nesalīdzināmā ar to, kā mēs varbūt runāt par sievieti jau citā vecumā, kur patiesībā tad tā nozīme galīgi ir cita. Un vēl, kas ir ļoti būtiski piezīmējums, ka viszemākā jodūrība bija tieši pirmajā trimestrī, tad, kad notiek augļa organogenēze, ka tas ir vissvarīgākais. Jā, un šeit var redzēt, ka pavasarī tie ir tikai 68, rudenī vēl mazāk 53, tātad vēlreiz apstiprinājums tam, ka nepietiekami. Un, ja salīdzina par reģioniem, atkal mums te ir zilās kastītes, nu tad var redzēt, ka atkal šeit vismazāk ir Vidzemē, Latgalē patiesībā ir visvairāk, tā kā mēs vienmēr nevaram balstīties uz to, apgalvojot, ka pie jūras noteikti jauts būs vairāk nekā nu, tālāk no jūras, ja šī gadījumā Latgalē pat ir vairāk. Šī te pētījuma galvenie secinājumi ir absolūti
viennozīmīgi pasaka, ka joda nodrošinājums grūtniecēm Latvijā ir nepietiekams, un viszemākais tas ir pirmajā trimestrī, kad vajadzētu būt vislabākajam rādītājam. Un, lai gan lielākā daļa grūtnieši lieto uzturu bagātinātājus, tikai neliels skaits izmanto vitamīnu preparātus, kas satur jodu pietiekamā daudzumā. Vairāk nekā ceturtdaļa nelieto nevienu no viegli identificējumiem joda avotiem. Un ne joda saturošu uzturu bagātinātāju lietotāju, ne citu viegli identificējumu joda avotu grupā, jodūrī nesasniedz minimālo adekvātu joda nodrošinātāju rādītāju. Nu, un tad es tomēr ķeros klāt arī pie produktiem. Šī ir tāda infografika no bukletiņa Jods mans draugs, kuru ar mēnesi aptieks palīdzību arī pagājušajā gadā es izdevu. Un šeit tad varbūt pat daudziem liksies, nu varbūt interesanti un varbūt līdz tam netiks zināmi, ka piens un piena produkti veido apmēram pusi no joda avotiem mūsu organismā. Līdz šim par pienu un piena produktiem sevišķi topošo māmiņu vidū ir, esmu saskārusies ar diezgan arī varbūt tādiem negatīviem viedokļiem. Bieži vien pie vainas tiek vainota laktoze un daudzās arī varbūt sabiedrības grupās piens un piena produkti tiek uzskatīts, ka tas pieaugušam cilvēkam pilnīgi noteikti nav nepieciešams. Un jāsaka arī tā, ka sava promocijas darba ietvaros es analizēju Latvijā nopērkamos pienus, gan lauku pienus, gan veikalā nopērkamos. Un tas tikai apstiprināja šos te datus, ka vidēji vienā litrā piena ir apmēram 420 mikrogrami joda, kas būtībā nozīmē, ka puslitrā jā, ir, nu, ja mēs orientējamies tikai uz pienu, bet, protams, arī citos piena produktos, gan fermentētos, gan biezpienā, gan sierā ir jods. Tālāk var redzēt, ka tas, ko šeit nav sakārtots šie te produkti pēc tā, kuros ir visvairāk joda, jo visvairāk joda, jūs tūlīt redzēsiet, ir zivīs un aļģēs, bet pēc tā, cik daudz mūsu pārtiks grozā šie te produkti ieņem nozīmīgu vietu. Un, diemžēl, zivis nav noslēpums, ka mūsu uztura groziņā aizņem pavisam, pavisam nelielu procentu. Nu, kādus gadus atpakaļ arī pārtiks centra veiktajā pētījumā un pārtiks veterinārā dienesta pētījums parādīja, ka tas vispār bija tikai 1% no mūsu uztura groza. Un šeit es ieliku arī tādu tabuliņu, kur var apskatīties tātad mikrogrami uz 100 gramiem. Nu, var redzēt, ka pārliecinoši pirmā vietā tie ir, tas ir jūras zivis, vēžveidīgie, kur šeit tas diapazons var būt ļoti liels, pat līdz 3000. Nu, un arī esmu pati pirkusi jūras aļģes kaltētā veidā, kur cita starpā ir uz paciņas skaidri norādīts, ka ne vairāk par vienu ēdam karoti dienā. Bet, nu, zinot to, ka jūras aļģes Latvijas iedzīvotāji ēdienkartai patiesībā galīgi nav bieži viesis, nu, tad par šo varbūt, bet, nu, pacientiem, jā, kā jau dr. Gailiš minēja, šie produkti, protams, tad, kad ir jāierobežo jodu daudzums, būtu jāņem vērā, ka tām noteikti nav viņu izvēle. Nu, attiecīgi var redzēt, ka gaļā tie ir apmēram vidēji 50, pienā vidēji 47, Starp citu piena produktos ļoti var mainīties arī no govju barības, no tā, kā tiek apstrādāti govju tesmeņi pirms slaukšanas. Nu, tad šis diapazons var būt salīdzinoši diezgan liels. Protams, ir arī citos produktos, bet nu, tātad pirmā vietā mēs noteikti runājam par zivīm un par aļģēm. Nepieminēju varbūt uzreiz sākumā joda sāli, un joda sāls būtu tas pirmais produkts, kas visām jaunām meitenēm, kuras noteikti kādreiz būs topošās māmiņas, varbūt jau laicīgi nomainīt parasto sāli ar joda sāli. Un es atceros, ka tad, kad 2000. Gadā bija veikts šis pētījums, pēc tam kādu brīdi visos veikalos bija plaši pieejama jodētā sāls.
Šobrīd situācija ir ļoti mainījusies uz slikto pusi, un tieši vakar ekrāna šāviņš no Rimī internetu veikala, kurā es atradu divus paraugus ar jodu sāli, lai gan kopumā tur bija bezgalu daudz visdažādākie Himalaju sāls veidi ar dažādām piedevām, ķiplokiem un ko tik ne. Savukārt otra tāda milža lielveikala Maksimas internetu veikalā es neatradu pilnīgi nevienu jodu sāls paraugu. Un kopumā, nu, patiesībā jodu sāli var atrast tikai pašos lielākajos veikalos, pie tam arī ar tādu diezgan ilgu meklēšanu. Un šeit es nekādā veidā neaicinu visus lietot vairāk sāli, jo mēs zinām, ka 5 grami ir tā ieteicamā norma, bet visnotaļ jauno vecāku ģimenēs, tur, kur aug meitenes, tur, kur aug jauni puiši, topošie tēvi, respektīvi nomainīt. Un lai cik mums nepatiktu rozaina un visādi citādi krāsaini Himalaju sāls vai jūras sāls, kā jau Līva minēja, šie sāli savot nekādā veidā nav saistāmi ar jodu. Un vēlreiz, lai apstiprinātu to, arī no grūtniešu pētījuma var redzēt, ka asociācijas ar pienu produktu patēriņu un jodu ekskrēciju ar urīnu pieaug palielinot šīs piena produktu porcijas dienā. Un tātad vislielākā jodūrī būs tur, kur dienā būs 2-4 porcijas piena produktu. Un ja tas ir mazākā vienreiz dienā, tad var redzēt, ka šī te jodūrija ir stipri mazāka, un šis ir statistiski arī pierādīts. Pāris vārds varbūt arī tā kā tā piena tēma ir ļoti tuva. Nu, ja mēs paskatāmies no 2000. Gada līdz 2016. Gadam, tad piena patēriņš litros ir diezgan manāmi samazinājies. Bet nu, jāsaka gan, ka ir piena produkti, kurus tomēr mēs lietojam vairāk, un piemēram tas ir jogurts, tie ir sieri, tā kā varbūt tik slikta tā situācija nav, nav jau gluži jālieto tikai piens uzturā, bet arī pārējie piena produkti. Un šeit gribēju arī citēt pētnieku grupas tādu secinājumu no Rīgas Stradiņu universitātes zinātniskā konferencē, tāda pētījuma, kur, ja salīdzina 20 gadu tādu nogriezni, tad Latvijas iedzīvotāji maz lieto šos te galvenos identificējumos joda avots, kā joda sāls, piena, zivju produkta, un patiesībā arī kopš 90. Gadiem samazinājies to respondentu īpatsvars, kuri patērē šos te produktus rekomendētajā regularitātē. Nu, un arī, ja runā par skolniekiem, tad ne tikai kopumā Latvijā mēs zivi ēdam par maz, bet nu, skolnieku vidū zivi patēriņš, protams, absolūti nav populārs. Un arī, jā, kā es minēju, arī šie te piena lietošanas paradumi tomēr samazinās. Varbūt daudzreiz arī pateicoties šādām te domu biedru grupu aptauju apmaiņām, kur bieži vien laktoze, glutēns un raugs tiek minēti kā nu, tādi vislielākie negantnieki un tie, kas mūs uzturā, rada briesmas. Un es tomēr gribētu vēlreiz akcentēt, ka piens un piena produkti ir nozīmīgs jodavots Latvijā. To būtu tālāk jāpopularizē, protams, ne tikai dēļ joda, arī dēļ kalcija, kas īpaši svarīgi arī bērnu pusauģu vecumā sievietēm menopauzes laikā. Un pilnīgi noteikti cerot, ka šī te Covid, visi tie notikumi, nu, agri vai vēl beigsies un atkal būs normāls skolu apmeklējums un atkal būs skolas piena programma, jo gribu teikt, ka viena tase, ja viena krūzīte, ja mēs tā to mēram 250 ml, satura aptuveni 100 mikrogramu joda, jā, un tātad vēlreiz gribu piebilst, ka īpaši svarīgi tas ir bērniem, un vēl jau svarīgāk topošajām māmiņām pirmajā trimestrī. Tātad ar šo te gribētu ļoti aicināt tieši šo te mērķa auditoriju, šos te jaunos cilvēkus, kuri topošie vecāki pārskatīt savus uztura paradumus, kas patiesībā nav nemaz tik grūti nomainīt parasto sāli pret jodsāli un padomāt par zivju un piena produktu patēriņu uzturā. Paldies, tas bija arī tas, ar ko es gribēju dalīties, atskatoties gan
vēsturiski, vismaz 20 gadu garumā. Šķiet, ka pazuda kaut kas ar internetu. Jā, es noņēmu prezentāciju, bet vai jūs man redzat? Dzirdat? Jā, Lolita, mēs jūs redzam. Mēs neredzam Evu. Aha. Nu jā, tas arī bija man viss, ja gadījumā ir kādi jautājumi pēc mūsu kopīgās prezentācijas, tad labprāt arī es atbildētu uz tiem. Jā, mums laikam Eva kaut kur ir šobrīd nedaudz tehniski iemesli dēļ pazudusi. Es paralēli arī skatos jautājumus, kas mums ir Facebook kontā. Viens no jautājumiem ir, arī varbūt, Lolita, jūs varēsiet atbildēt ar kādiem produktiem, tad jodu var uzņemt vegāni vislabāk. Jā, nu es domāju, ka vegāniem pilnīgi varētu nebūt iebildumi pret jodas sāli. Jā, bet, nu, kā es teicu, protams, tas nenozīmē, ka sāls būtu jālieto stipri, tad vairāk. Vegāniem noteikti, ja jūs pamanījāt arī šajā te infografikā, jods jau ir praktiski visos produktos vairāk vai mazāk, tai skaitā arī graudos, arī dārzeņos, bet, ja mēs runājam par šo te galveno mērķa auditoriju, kas ir grūtniecis, tad pilnīgi noteikti bez uzturu bagātinātājiem tur neiztikt. Bet tad jau kopumā šīs rekomendācijas jaunajām sievietēm, kuras ir arī vegānas, pilnīgi noteikti būtu jāprunā ar ginekologu akušieri, piespējas varbūt arī ar endokrinologu, lai tiešām pilnā apjomā nodrošinātu šo te ieteicamo devu, kas grūtniecēm ir vairāk kā divreiz lielāk nekā cilvēkam, kuram grūtniecības nav. Bet jā, jodas sāls nekādā veidā nav saistīta ar ieguvi no dzīvnieku pasaules, tā kā primāri tas, protams. Un vēl kāds jautājums bija par to, vai jodu var uzņemt tikai ar uzturu, vai, piemēram, dzirdēt stāsti, ka jodu smērē kā krēmu uz ādas, vai tas ir iespējams arī ne tikai iekšķīgi ar produktiem, vai tas ir mīts? Es neesmu dzirdēju šādu te paņēmienu, kā mēs iekšķīgi varētu uzņemt jodu no krēma, bet es domāju, varbūt daktarei Gailišai, varbūt tiešām, ka var, es nezinu. Nu, droši vien, kad nedaudz viņš no ādas arī, protams, uzsūksies, bet tas nav normāla, vesela cilvēka, teiksim, nu, nepieciešamība tā rīkoties. Nu, pavisam fizioloģiski būtu tomēr normāli ar uzturu uzņemt, nelietkojot speciālus uz ādas iežamos jodu preparātus, ja? Nu jā, tad jau pēc analoģijas mēs varētu visu kaut ko mēģināt uz ādas cinku smērēt un varu un selēnu, bet nu laikam daudz vieglāk to ir baudāmā, garšīgā veidā ēst ar ēdienu, ja? Nevis noziečēt sevi ar minerālu vielu krēmiem. Nē, tas nav nepieciešams. Un, protams, beigās arī varbūt tādas reakcijas uz šādiem krēmiem. Ja? Nu, ir varbūt medicīniskas kādreiz situācijas, kad izmanto jodu, ja, lietojot uz ādas, bet, protams, tas nav, lai ikdienā to lietot noteikti. Nē. Un droši vien, ka neieteiksim arī joda tinktūru šķēdīt ar ūdeni un šādā veidā lietot. Jā. Ar citu, tas ir viens no tādiem svarīgiem jautājumiem, jo es arī esmu dzirdējis, ka cilvēki, kuri pēkšņi paši diagnozi sev uzstāt, ka trūkst joda, ka viņi tiešām mēģina šādas tinktūras dzert, tad nevajag to darīt. Nevajag, un es domāju, ka Lize tūlīt izstāstīs tā ļoti baudāmā un garšīgā veidā jodu uzņemt ar ēdienu. Jā, tieši tā. Tā, paldies liels Lolitai Nemanai par prezentāciju un tiešām praktisko stāstījumu par jodu uzņemšanu savu produktiem un kāda situācija ir arī Latvijā. Kā jau minēja, Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas uzturu speciālista Lizete Puga pastāstīs par to, cik daudz, kā un kāpēc bērniem ir jāuzņem jods. Sveika, Lizete! Vai tu esi gatava? Mēs nedzirdam tevi?
Jā, es zinu. Es zinu. Sveiki, sveiki visiem. Esmu Lizete un jā, šobrīd tad pastāstīšu vairāk par to, kā tad viņu veiksmīgāk uzņemt tālāk ikdienā. Ja mēs domājam par jodu, protams, ka pirmām kārtām nu, svarīga sadaļa ir mūsu ēšanas paradumi un zinot to, ka arī pieaug mūsu aptaukošanās problēma un ikdienā patiešām tā laika ir tik, cik viņš ir, motivācija ir zema un pastāv ļoti, ļoti daudz dažādu plašu stereotipu par to, ko tad būtu jādod bērniem mēst un ko nevajadzētu, pirmām kārtām jāatcerās ir tas, ka bērniem var garšot un negaršot ļoti daudz un dažādu produktu, bet mums nevajadzētu pieņemt to faktu, ja bērns pasaka, ka viņam negaršo pēc vienas vienīgas pagaršošanas reizes, pieņem to kā dzīves patiesību, jo bērns tos produktus nevērtē, tā kā mēs pieaugušie, varbūt tā mēs zinām, ka zivis ir ļoti vērtīgs omega-3 taukskābi avots, un tas ir arī šis jodas, mēs varam uzņemt šo jodu, tad bērns šo nozīmi noteikti nesaprot, tāpēc noteikti nevajag iet pēc saviem stereotipiem, ja man negaršo, tad manam bērnam negaršos, un ja viņš pēc vienas pagaršošanas reizes pasaka, ka viņam tas negaršo, noteikti vajag turpināt piedāvāt. Tāpat arī jāsako līdzi informācijai, kurai mēs sekojam, un, jo nereti patiešām mēs salasamies interneta vidē ļoti daudz dažādu informāciju par tiem pašiem sāļiem, kuri būtu vērtīgāk rozā, melnais, Himalaju vai okeāna sāls, ja? Ir ļoti, ļoti daudz informācijas. Tad jāatcerās, ka bērni un jaunās ģimenes tā ir tā populācija, kurai ikdienā jālieto, tad lietot tieši šo jodēto sālu, un arī patiešām mēs šeit negribētu aicināt jaunos vecākus tagad visus produktus ļoti bagātīgi bagātināt ar sāli. Atceramies, tā ir tā tēkaroti, un vienalga, lai cik lielam cilvēku skaitam mēs gatavojam tēkaroti, nekad neberam klāt vienam ēdienam. Tāpat arī jāatcerās, šie diētas ierobežojumi, kas ir ļoti populāri, tīpaši jauno vecāku vidū, tātad izvairīšanās no piena produktiem vai govs pienu obaltumvielu nepanesamība vai laktozes intolerants, ir jāsaprot, ka tās visas lietas ir arī pārējošas un grūtniecības laikā preventīvos nolūkos nav jāizslēdz piena produktu un zivis. Tādējādi mēs varam tikai pavairot šo risku, ka mūsu bērnam tālāk var attīstīties kādas problēmas. Līdz ar to izslēgšanas diēta pirms nav nepieciešama, un tad, ja mums ir ārsts diagnosticējis kādu no šīm problēmām, govs pienu obaltumvielu nepanesamība vai laktozes intolerants, tas nevienmēr nozīmē, ka šie produkti ir pilnībā jāizslēdz. Govs pienu obaltumvielu nepanesamība lielākajai daļai patiešām 80-90% patiešām līdz 5 gadu vecumam beidzās. Un bērns droši var lietot šos govs piena produktus ikdienā. Tas vēlamais daudzums patiešām būtu līdz tiem 500 ml. Un priekšroks sniek tieši nesaldinātiem piena produktam, parastam pienam, parastam kefīram, bezpiedavu jogurtam, biezpienam. Un laktozes intolerants gadījumā arī tas nav jāpieņem kā fakts, ka man ir pilnībā no manas diētas jāizslēdz šie piena produkti. Ja mana problēma ir laktoze, man ir ļoti liels un plašs produktu klāsts, ko es varu izmantot, kas nesatur šo laktozi, kā arī citreiz laktozes intolerants gadījumā šie raudzētie piena produkti pat nesagādā problēmas, jo šīs pienskābās baktērijas ļoti, ļoti piepalīdz. Un, protams, arī šī trešā grupa, vegetārisms un vegānisms, arī ir grupa, kas var saistīties ar šo jodu deficītu, tāpēc noteikti ir vēlama saruna ar veselības aprūpes speciālistu par to, kā pilnveidot šo diētu un kam pievērst uzmanību. Līdz ar to galvenā tā lieta, ko vajadzētu mēģināt patiešām neaizrauties ar dažādām izslēgšanas diētām, ja tā ir nepieciešama, tad tā iespējams ir nepieciešama uz īsu laika periodu, nevis uz visu dzīvi. Un kā tad pilnveidot ēdienkarti?
No, pavisam tā atslēga īstenībā ir pavisam vienkārši. Veselīgs ēdiens ir daudzveidīgs, regulārs un mērens mūsu izvēlēs. Tātad tas nav ēst katru dienu tikai kartupeļus un gaļu un tikai tomātus. Tas ir tas, ka mēs patiešām mēģinam iekļaut ļoti daudz un dažādus pārtikas produktus. Un es parasti to saku tā, ka labu ēdienkartu var veidot, sagrupējot šos produktus tādās trīs dažādās grupās. Un izvēloties tātad gan brokastīs, gan pusdienās, gan vakariņās, šīs trīs produktu grupas plus pa vidu ir šis tauciņš, kas tad būtu mums šīs eļas, ko tad ikdienā izvēlamies. Nu, tad piemērs, kāds tad varētu būt piemērs? No rīta tātad brokastīs viens no variantiem būtu auzu putra, kur būtu vārīta pienā, kas tad būtu šis joda avots un pa virsu kādas svaigas ogas. Pusdienās tā tad varētu būt, tās tad varētu būt zivis, jā, patiešām zivis, tad blakus, nu, tad varētu būt mūsu iecienītie kartupeļi un tad blakus tie tomāti un gurķi, ko tad mēs ikdienā ļoti plaši izmantojam un vakariņās, nu, tad varbūt tam viens variants ir iekļaut tad ēdienkartē šīs olas no olbaltumēlām, vakarā tad, piemēram, rīsi ar dažādiem, piemēram, sakumu dārziņiem, ko tad mēs sasautējam kopā. Līdz ar to šīs trīs grupiņas tad katrā ēdienreizē un atceroties, ka veselīgā pamatā ir patiešām, ka mēs izvēlamies dažādu olbaltumvielu avotus, dažādus graudaugus un dažādus dārzeņus, augļus, ogas. Tas nav tikai viens. Un tas ir arī jāpieņem, kad parasti man pacienti saka, bet man negaršo neviens dārzenis vai man negaršo zivis. Es parasti saku, es varu pieņemt, ka tev negaršo kaut kas viens, bet es nevaru pieņemt, ka tā ir vesela grupa. Līdz ar to iespējams citreiz ar tām zivīm ir tā, ka viņam varbūt tām negaršo patiešām vienu konkrēta zivs, bet ja mēs pamēģinātu zivi pagatavot pilnīgi citādāk, būtu jau pavisam cita lieta. Un, kā jau es minēju, ka nereti patiešām tas viss vienkāršākais ir tieši tas pats labākais, un ja mēs runājam par bērniem, tad vislabākais patiešām viņiem ir piedāvāt šos produktus, viņiem saprotamā veidā, viņiem zināmos ēdienos, un tas, kas patiešām ļoti labi strādā un arī ko izmanto sabiedriskajā ēdināšanā, nereti tieši arī domājot par to, lai šie izvēlīgie ēdāji, kuri ir patiešām ļoti jutīgi uz dažādām smaržām, kombinē šos olbaltumvielu produktus un, piemēram, vāru zupu, kas nav pamatā uz zivju buljonu, bet, piemēram, ir vai nu gaļas vai nu dārziņu buljons, un tad tikai pievieno šo zivi kā frikadelītus, ko tad bērni ļoti labi atpazīst un zina, ka tas ir tātad mani iecienītā frikadeļu zupa, bet šeit pēkšņi ir parādījusies zivis iekšā. Tieši tā, caur to formu, līdz ar to jūs varat jebkuru savu ikdienā iecienīto ēdienu, ko arī lieto jūsu bērns, tikai nedaudz nomainīt šo olbaltumvielu avotu. Arī nereti tās pašas kotletes arī kombinē un šeit ievieto šo zivs gaļiņu un bērni mazam nenojauš, ka tad ir kaut kas citādāks. Vēl ļoti labs variants, kas patiešām strādā, ja mēs domājam par zivs iekļaušanu ikdienas uzturā, ir kāda maizīte, keksiņš vai pīrādziņš, kur atkal ir tā nolasāmā forma, ko viņš tīri labi atpazīst un labprāt grib iekļaut savā ikdienas uzturā. Un iedvesmai arī jums ir viens variants, kā izmantot, tad arī savas brokastis pavisam interesantākas, ir tātad ierasto omlete pagatavot ar zimtiņu. Un šeit jūs varat patiešām daudzveidot. Tas var būt tuncis, tas var būt zandars, tas var būt lasis, tā var būt dažādas zivis. Bet vajag mēģināt, jo tikai mēģinot, patiešām mēs varam kaut kā pilnveidot to savu ēdienkarti un varam iedrošināt mūsu bērnu ēst daudzveidīgi, jo patiešām nevajag pieņemt to, ka viņam negaršo un tāpēc es vairāk nepiedāvāšu necik no šiem produktiem. Vajag mēģināt. Tas arī mans iedrošinājums. Liels paldies, Lizete, par stāstījumu. Es tikai piebildīšu, ka man izdevās bērniem zīves brīnišķīgi iebarot ar sushi.
Tas bija brīnišķīgs veids, jo viņi diezgan daudz viņus apēda, un ja sušī tos rīsus ieliek pavisam maz, ieliek daudz dārziņas un zīvi, tās zīves nemaz tā netraucē dzīvē. Bet mums ir ļoti daudz jautājumu Facebookā. Es domāju, ka uz tiem var atbildēt tik viens no ekspertiem, kas šodien bija prezentācijā. Pirmais jautājums ir tāds, vai vairāk joda ir kefīrā vai pienā? Kurš varētu atbildēt? Es varētu mēģināt, jo primāri es teicu, es pirmo reizi tiešām Latvijā pieniem noteicu šo te joda daudzumu, kas vārstījās ļoti plašās robežās no 200 līdz 1000, atkarībā tiešām no mazākas fermas vai lielākas, no uzturu bagātinātāja lietošanas. Un pēc tam arī man promocijas darba vadītājs profesors Aivars Lēnieks teica, nu vajag pamēģināt arī fermentētiem piena produktiem. Nu jāsaka, ka tur man tik liels atvēziens nesanāca, tik daudz paraugu nebija, bet vismaz jogurtos tajos, ko es pārbaudīju, bija ļoti līdzīgi pienam. Ja? Protams, es nevaru atbildēt par visiem, un kā es teicu, jods piena produktos ir ļoti mainīgs lielums. Tur ir ļoti daudz faktori, gan dezinfekcija, gan govju barība, gan vai lielāka, mazāka ferma, uztur bagātinātāja lietošana, bet vienalga, ja piens ir vērtējams kā ļoti labs joda avots, Un vēl es gribu ne par pienu teikt, es gribu tiešām vērsties pie ražotājiem. Pirmkārt, maize. Mūsu ikdienas ēdienu kartē, es domāju, katrā ģimenē būs kāda maizes šķēle. Bija laiks, un tie bija 2005. Un 2000, varbūt līdz 10. Kad ļoti daudzās maizītēs ražotāji cepa ar joda sāli, bet tad kaut kā tā aktualitāte pamazām ar vienu samazinājās, Un šobrīd nu, man nav pašu pēdējo datu, bet man ir laba sadarbība ar maiznieku biedrību, ka būtībā tikai pāris ražotāju atsevišķās, un tie ir lielākie ražotāji, kur atsevišķās maizes šķirnēs iestrādā joda sāli. Tas būtu tas nākamais, jo tā kā maizi gandrīz katrā ģimenē, gandrīz katru dienu arī mēs ēdam, tad tas būtu tāds viegli identificējums joda avots, kur, nu, kas varbūt būtu vieglāks pieejams nekā iemānīt to zivtiņu kotletē, pīrādziņā un vēl kaut kur. Un vēl noteikti gribētos, lai dzird arī mūsu tirgotāji, lai tiešām veikalu letēs parādās primāri arī bez 20 dažādiem citiem sāļiem arī jodētās sāles. Mm-hmm. Paldies. Nākamais jautājums ir, vai hurma ir joda avots? Tad ar hurma garšīga ļoti, vai tur ir iekšā jods, vai kas no jums to zina? Es gribu teikt tā, ka es noteikti nezinu visos augļos dārziņos, cik ir jods, bet ja ir vēlme uzzināt, tad vienmēr to ļoti vienkārši var iegūglēt, piemēram, nutritional facts of jebkura produkta, un ir ļoti daudz bagātīgas datu bāzes, pamatā gan tās ir amerikāņi, kurā bez joda var atrast arī kādas aminoskābes, kādas citas minerālu vielas, Bet jā, es domāju, diez vai kāds no mums no galvas atcerās katram auglim, cik tas tur reāli tas jauts ir. Un tas būs atkarīgs arī no tās klimatiskās joslas, kur konkrētais augus vai dārzens ir audzēts. Tas ir atkarīgs no tā, cik jauts būs augsnē, cik būs gaisā. Tā kā tas var būt ļoti, ļoti mainīgs lielums. Mm-hmm. Paldies, Lalita. Nākamā jautājums ir no Baibas, kura vaicā, ja dienā, ikdienā lieto ļoti daudz piena produktus, vai jodu var uzņemt par daudz? Nu, atkal es droši vien teikšu, ka tā deva, ko nevajadzētu pārsniegt, ir kādi 1100 mikrogramu. Nu, bet diezgan grūti ar piena produktiem, es domāju, to būs uzņemt. Bet ar aļģēm ļoti vienkārši sevišķi kaltētās aļģes, kurās ir mega daudz joda, tā kā nu, ar tām noteikti nevajag eksperimentēt. Nu, tad es nezinu, nu, spainiem diez vai kāds arī to pienu tā dzer, nu, diez vai to katru dienu dara, jo arī dakteri Gailiši teica, ka tas joda daudzums jau ļoti mainīsies, un arī nu, mūsu tā pētījuma ietvaros, kad arī institūtā paši pētnieki mērī
jodu daudzumu savā urīnā, tad teica, tas ļoti iespaido, ja piemēram iepriekšējā dienā ir apēst 200 gramu laša, tad nākamajā dienā uzreiz tas jods būs stipri lielāks. Pēc tam varbūt 5 dienas viņš būs ļoti pieticīgs. Jā, iet runa kopumā par šo te vidējo. Jā, tā kā, bet visdrīzāk ar piena produktiem grūti iedomāties, ka varētu. Bet, nu, te gan ir jāņem vērā tas, ja tiešām ir vairāk dziedzera kāda patoloģija, ja tas ir jau pacients, jā, tad šeit, nu, tādi eksperimenti droši vien nebūtu vēlami. Es gribētu piebilst, ka jebkuru produktu pārmērīgu lietošanu noteikti nav vēlama un ir jāatstāja arī citiem olbaltumvielu avotiem ikdienas uzturā un jāmēģina tiešām sekot līdz, lai šie pienprodukti nu, netiek lietot katrā, tiešām katrā mīļā brīdī un visā ēdienreizēs un atstāt vietu arī šīm zivīm, atstāt vietu arī šiem pākšaugiem gaļas produktiem ikdienas uzturā. Jā, man šķiet, ka ļoti brīnišķīgi gan jūs, gan arī Lolita uzsvēr tieši par to balansu, ka vajag mēģināt izbalansēt. Vēl ir jautājums par to, vai ir principiāli, ar ko tieši ir jāēd produktus, kas bagātināt ar jodu? Varbūt kaut kādi produkti nedod uzsūkties jodam, piemēram? Jā, ir tādas vielas, kas sauc par goitrogēnām vielām, jā, kas īpaši varbūt vairāk gan būtu raksturīgi govju barībā, jā, kur ir tiešām dažādas graudzāles, kuras varētu kavēt joda uzsūkšanos, bet vismaz tā cilvēku uzturā, ja mēs ievērojam šo te principu daudzveidību, uzturas šķīvja princips, veselīgas uztura piramīdas princips, Nu, vismaz tā es īsti nezinu, varbūt, kad ir citi eksperti, kas var pateikt, bet, nu, ja mēs, piemēram, runājam par dzelzs uzsūkšanos, tad tur pilnīgi skaidri vajadzīgs C vitamīns klāt, tad tīri varbūt pie joda uzsūkšanās, nu, man nav zināms, ka tā varētu konkrēti ārkārtīgi samazināt šo te biopieejamību. Mhm. Nu, par tiem goitrogēniem tur jau vēl var papildināt, nu, ka sojas un nu, tie kāpostveidīgie, ja ir pārmeri, tiešām ļoti lielos intensīvos apjomos, bet man šī gadījumā tiešām nešķiet, ka tas būtu tāds produktu grupa, kas mums Latvijas radiusā ir, tiek lietot tiešām pārmeri. Jā, un kas attiecās uz šiem te kāpostveidīgiem, viņiem bez tā goitrogēnā ir atkal bezgal daudz cits ārkārtīgi fantastiskas antikancerogēnas vielas, bet par to soju, nu, tur varētu vienīgais padomāt, ka varbūt vegāniem, tātad tiešām vegānu uzturā, ja soja tiek lietot ļoti bagātīgi, un attiecīgi jau tā ir mazāk produkti, kur ir jods, nu, tajos gadījumos, es domāju, ka būtībā nu, jaunām sievietēm, kuras ir vegānas un kuras gatavojās, kļūt par māmiņām pilnīgi noteikti šajā periodā vajadzētu konsultēties vai ar uzturu speciālistu vai ar dietologu, protams, arī ar endokrinologu, nu, lai tiešām šeit nerodās kāds deficīts. Mhm. Tieši par jaunajām māmiņām runājot, Inga Ansoni vaicā, kurā vecumā bērniem var pateikt, ka mammai grūtniecības periodā ir bijis nepietiekami uzņemts jods vai ir tāda vērtējuma skala? Tāds sarežģīts jautājums, vai kāds spēj atbildēt uz šādu? Nu, tā to nevērtē, bet tad ir veikti pētījumi, kuros izvērtēti ir vairāk dziedzera hormonu līmenis mātei grūtniecības laikā, un pēc tam šie te bērni novēroti 10 gadu periodā un izvērtēts viņu intelekta koeficients. Un tātad tām mātēm, kurām tie hormoni uzrādīja vielu nepietiekamību vai pat vēl izteiktāk nepietiekamību, konstatēja, ka līdz šim te 10 gadu vecumam šiem bērniem biežāk ir tātad grūtāk mācīties un viņu intelekta koeficients tomēr ir nedaudz zemāks nekā tām mātēm, kurām bija pietiekoši hormoni un tie bērniņi, tā tad ir nu, ar labāku intelektuālu attīstību. Tad nu, vairāk dzirdēt hormoni ietekmē smadziņu attīstību, un tas tiešām ir ļoti būtiski. Mm.
Paldies! Šķiet, ka mēs būsim atbildējuši uz vairumu jautājumiem un man liekas ļoti brīnišķīgi ieskicēt šādu kampaņu jauc mūsu veselībai, aizdomāties par to, kādu sāli mēs ikdienā lietojam, cik sabalansēts ir mūsu uzturs, īpaši jau tagad, ka mums ir iespēja mājasētas laikā daudz gatavot pašiem un piedomāt pie šī te uztura, ko mēs pasūtam no veikaliem, ko mēs liekam savā šķīvī, tādēļ paldies ekspertiem. Atgādināšu, ka šis ir tāds kā atklāšanas tiešsaistes pasākums, to Rīko slimību profilakses un kontroles centrs, un šī ir kampaņa par joda nozīmi cilvēku organismā un avotiem uzturā, un kampaņas ietvaros, kā jau minēja, būs arī vairāk informācijas, pasākumi, informatīvie materiāli, tādēļ noteikti sekojiet līdz SPKC Facebook lapai, atgādināšu, ka arī šis ieraksts un šīs prezentācijas apskatāms būs arī Facebookā, mēs viņu saglabāsim, ievietosim, tie, kuri vēlēsies, to varēs saņemt ēpastos, ja ir vēl kādi jautājumi, uz kuriem mēs neatbildējām šīs kampaņas atklāšanas pasākumā, droši vaicājiet Facebookā. Mēs šos jautājumus nosūtīsim un centīsimies atbildēt. Liels, liels paldies visiem ekspertiem un liels paldies visiem tiem, kuri šodien piekdienā pieslēdzās, lai uzzinātu kaut ko jaunu par jodu. Man šis bija ārkārtīgi izglītojoši. Atzīšos, ka neviens no mana medpersonāla, pie kuriem es konsultējos kā grūtniece, šī ir man otrā grūtniecība, nav neko par jodu minējis. Ir dažādi vitamīni, par uzturu ir kaut kas runāts, bet atzīšos, ka šis man lika aizdomāties, vai man pietiek joda, vai kāds man mājās ir sāls, es noteikti paskatīšos. Paldies, Lolita, Neiman, par to, ka norādījāt, kuri sāļi tātad satura jodu, jo atzīšos, ka arī es esmu varbūt iekrituši šajā te galējībā, ka dažādi sāļi interesē ar garšvielām no Gruzijas, tad kaut kāds Himalaju sāls, un bieži vien mēs aizmirstam, ka varbūt tajās bāzes produktos ir šīs te nozīmīgie mikroelementi, kas mums visiem ir nepieciešams, lai mēs šajās te tumšajos laikapstākļos, kad iestājas oktobra beigas, varam sevi sabalansēt, uzturēt. Novēlu veselību jums, visiem tiem, kuri skatās, novēlu veselību arī tiem, kuri šodien piedalās kā eksperti, lai jums labs dzīves spars un arī mentālā veselība, un lai pietiek iedvesmas šīs nākamās nedēļas, pārziemot. Es domāju, ka mēs zinām, ka mēs neesam vieni, esam visi kopā. Paldies mums visiem, kas bija šodien klātesoši un kā jau teicu, ja vēl kādi jautājumi, droši uzdodiet Facebook komentāros. Lai jums tiešām brīnišķīgi piekdienu arī nedēļas nogali, laukā saule, ejiet laukā, elpojiet gaisu, kustaties un esiet veseli.